Re, viss ēters ir te! Divi zaķi ar vienu šāvienu. Tā ģimenes ārste Balvos raksturo mediķu aicinājumu šoruden vienlaikus viena pieraksta laikā saņemt divas vakcīnas pret gripu un COVID-19. Taču praksē Balvos līdz šim to, kas ierodas vakcinēties pret gripu, gan ir vairāk nekā to, kas vēlas poti pret COVID-19. Turpina Dinija Iemeļjānova. Apmēram 2,6 tūkstoši pacientu lielajā ģimenes ārste praksē Balvos darba dienas vidū ir vairāki pieraksti uz vakcinēšanos. Vestibilā nu jau projām pošas sirmgalvis Alberts. Viņš tikko kā saņēmis divas potes pret gripu un ceturto vakcīnas devu pret COVID-19. Man kaimiņi ir ļoti gudri, viņi skaidro, cik tie ir bīstami un cik vai ne, bet es esmu tik atpalicis, ka es medicīnai, zinātniekiem sekoju līdzi. Man nav internetā. Es varu palielīties, man tūņi paliks pēc nepilnamēni 96 gadi. Vai ne? Un tā, ka man nav bērnu nāves, vai ne? Tā, ka es varu ņemt katru dienu vai cik poti. No potiem vien es varu dzīvot. Es nebaidos, ja medicīna to atzīst. Vidēji dienas laikā šajā praksē izlieto 6 līdz 12 vakcīnas devas pret COVID-19. Šaubas par tām gan nav zudušas. Piemēram, šogad pirmo reizi pacienti nereti jautā, vai jau ierastajā vakcīnā pret gripu iekšā nav arī vakcīnas pret COVID-19, stāsta ģimenes ārste. Tas ir arī tādi jautājumi, vai pēc tam nebūs slikti, vai nebūs temperatūra un kaut kas tam līdzīgs, bet godīgi sakot, šogad nav pat neviens sūdzējies, ka kaut kādas komplikācijas, un tomēr mēs viņiem paskaidrojam, ka viss tas ir, tā ir jānotiek, ja, un nekas slikts tas nav, ka vienlaicīgi tev dar, un, protams, tie ir divi zaķi ar vienu šāvienu. Daudzi dodas pēc ceturtās, bet ir arī tādi, kas saņem trešo devu. Piemēram, Vilija, kas skaidro, ka ziemā covidu izslimoja, tāpēc pēc trešās potes vasarā vēl nesteidzās. Turklāt tā, kā slimoja, visa ģimene arī potēties ģimenes locekļi dodas kopā. Māte ar meitu un pēcāk jāierodas arī tēvam. Manā vecumā jau jādomā, kā uz priekšu izvairīties no tās saslimšanas vai vispār lai vieglāk. Jo mēs, kas slimojam, arī bija vieglā forma pārslimot, tikai ar iesnam. Negribas stipri saslimt, tas tomēr vieglāk, man liekas, ka pote ir drošāka sajūta. Tāpatās arī ceļošanai noteikti. Ārsts atzīst, ka senioriem vai pacientiem ar hroniskām saslimšanām paši prakses darbinieki ar aicinājumu vakcinēties nezvana, taču tas tiek atgādināts vizīšu laikā. Kopš oktobra vidus veselības ministrija sākusi sūtīt izziņas senioriem ar rekomendāciju doties vakcinēties. Dinija Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.